Uzklausīsim psalmu vārdus. Par Kunga žēlastību dziedāšu mūžos. Es vēstīšu augļu audzēm par tavu uzticību. Es teicu, tava žēlastība celta uz mūžiem, debesīs nolikta tava uzticība. Es slēdzu derību ar savu izredzēto, es zvērēju Dāvidam, savam kalpam, uz mūžiem es iedibināšu tavu dzimumu un celšu uz augļu audzēm tavu troni. Viņš sauks man, tu mans tēvs, mans dievs, mana glābiņa klints. Tiešām es viņu darīšu par savu pirmdzimto, par visaugstāko starp zemes ķēniņiem, mūžam ar viņu būs mana žēlastība un mana derība ar viņu stipra. Uz laikiem esmu nolicis viņa dzimumu un viņa troni, kamēr debesis stāvēs. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Arī šajā brīdī, šajā dienā nāksim Dievu priekšā tādi, kādi mēs esam, likdami viņa rokās mūsu šī brīža jautājums, šī brīža dzīves pieredzi, arī viss, kas mūsos notiek, nāksim pie Dieva grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tev lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja šī ir arī jūsu sirds sajūta un lūkšana, tad vai tiešām tā domājam un lūdzam, sacīsim pie sevis jā. Jā. Tas kungs to ir dzirdējis, kad jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecinaties ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu. Tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlei, es pasludinu jums Dievu žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Gods Dievam augstībā. Lai slava Dievam ir un gods par viņa žēlastību, vairs negaida mūs bargais sots, bet tēva mīlestība. Nu Dievam ir uz mums labs prāts, visur miers tiek sludināts un naidam nav vairs varas. Lūksim Dievu. Debes, Tēvs, mēs Tev lūdzam, piepildi un vadi mūs šodien ar savu svēto garu. Lai Tavus vārdus varam no visas sirds uzklausīt un sevi uzņemt, un tie mūs maina un piepildi un ved uz priekšu un dar svētus. Dod, ka savā dzīvē uz Jēzu Kristu, Tavu dēlu,
no visas sirds paļaujamies un savu cerību, savu dzīvi uz viņu balstam. Pēc taviem vārdiem arī savā ikdienā dzīvojam, sargāmies no visa tumšā un ļaunā, paklausam tavam garam, līdz mūžīgi svēti būsim. Caur tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un tagad ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mums šodien lasīs Alis. Lasījums no Jesajas grāmatas 42. Nodaļas 1. Līdz 7. Pantam. Redzi, tas ir mans kalps, es viņu stiprinu, mans izredzētais, kas manai dvēselē tīk. Es viņam devu savu garu, viņš nesīs tautām tiesu. Viņš nebrēks un neklaigās, ielās nedzirdēs viņa balsi. Aizlaustu niedri viņš nenolauzīs, kvēlošu degli viņš nenodzēsīs, uzticīgi viņš nesīs tiesu. Viņš nebūs ne salausts, ne slāps, iekams nepiepildīs tiesu uz zemes, un viņa bauslību, uz viņa bauslību cerību liek jūras salas. Tā saka Dievs Kungs, kas radīs debesis un tās izpletis, kas izplājas zemi, un to, kas tur dīkst, kas dod dvašu ļaudīm uz tās un garu tiem, kas staigā pa to. Es esmu kungs, es tevi taisnībā saucu, es tevi tveru pie rokas, sargu tevi un ieceļu tevi par derību tautai, par gaismu visām tautām, lai atdarītu acis akliem, lai no spaidiem izvestu ieslodzītos, kas tumsā mīt. Tā kunga vārds. Lasījums no apstuļu darbu grāmatas 10. Nodaļas 34. Līdz 43. Pantam. Tad Pēteris tos uzrunāja. Patiesi, es saprotu, ka Dievs cilvēku neskatu pēc ārienes, bet ikvienā tautā viņš pieņem katru, kas viņu bīstas, un ir taisnis savos darbos. Viņš sūtīja izrēliešiem vārdu, kas pasludina prieka vēsti, mieru caur Jēzu Kristu, kas ir kungs pār visiem. Jūs to zināt, kas noticis visā Jūdejā, jau no Galilējas, kad Jānis pasludināja kristību, kad Dievs Jēzu no Nācaretes ir svaidījis ar svēto garu un spēku, kā viņš gāja un darīja labus darbus, un dziedināja visus velna kalpinātos, jo Dievs bija ar viņu. Un mēs esam liecinieki visam, ko viņš darīja, gan Jūdu zemē, gan Jeruzalemē. Bet tie viņu nogalināja, piesisdami krustā. Trešajā dienā Dievs viņu uzmodināja no mirušajiem un ļāva viņam parādīties. Gan ne visai tautai, bet Dieva iepriekš izraudzītajiem, mums, kas ar viņu kopā ēdām un dzērām pēc tam, kad viņš bija uzcēlies no mirušajiem. Viņš mums pavēlēja sludināt un tautai it visur liecināt, ka viņš ir Dieva nolikts soģis par dzīviem un mirušiem. Par viņu visi pravieši liecina, ka ik viens, kas viņam tic, caur viņa vārdu saņem grēku piedošanu. Tā kunga vārds. Klausījuši Dievu vārdu, vēl apliecināsim savu uzticēšanos viņam ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu,
visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāps mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Žēlstība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Āmen. Šīs svētdienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 3. Nodaļas. Tad Jēzus devās no Galilejas uz Jordānu un ieradās pie Jāņa, lai tas viņu kristītu. Bet Jānis viņu aturēja sacīdams, man vajag tikt tevis kristītam, un tu nāc pie manis. Bet Jēzus viņam atbildēja, tā tam jābūt, jo tā mums pienāks izpildīt visus pēc taisnības. Tad Jānis viņam atļāva. Pēc kristības Jēzus tūlīt iznāca no ūdens, un redzi, debesis atvērās, un viņš redzēja Dieva garu, nākam kā balodi, un nolaižamies uz viņu. Un redzi, balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka savā dzīves ceļā drīkstam piedzīvot Tavu klātbūtni, Tavu vārdu, kā Tu mūs uzrunā ar vienu no jauna modini, dod paļāvību, dod spēku un prieku. Mēs lūdzam, lai Tavs vārds un Tavs gars darbojas pie mums arī šobrīd, jo Tavi vārdi ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Kristības ir mūsu dzīves un ticības, man šķiet, dziļākā zīme. Noslēpums, kas jāpiedzīvo un savā ikdienā arī jāiemieso, jāliek par pamatu visam, visām mūsu dzīves pieredzēm. Jā, mums ir bijuši un arī būs katram savi, īpaši, pat šķiet svēti notikumi, tādi pavērsiena punkti, zīmes, Dieva gara pieskārieni, kas mums kaut ko ļoti svarīgu pavēst. Taču šeit ir viena zīme, kas ir domāta visiem, kas mums katram dota kristībās un kas runā uz visu mūsu dzīvi. Un šai lielajai kristības zīmei, šim noslēpumam, mazliet palīdz pietuvoties arī nu pat dzirdētais Jēzus kristības notikums viņam nākot pie Jāņa. Jānis caur kristības zīmi mums rāda, mēs varam tuvoties Dievam jaunā veidā. Nevis tā iepriekšējā, kā tuvojās un aicināja Jeruzālēmas tempļa, priesteri, un kā reizēm vēl domājam arī mēs. Ja tas vecais ceļš teica, Dievs ar mums nav mierā. Dievam tādi, kādi esam, nevaram tuvoties. Mums ir jānes kāds upurs. Mums ir jānāk uz templi ar upuru dāvanām, ar kurām jāizlūdzas Dieva, jā, labvēlība. Tas bija tas garīgais ceļš, kurā Dieva tauta gāja, ne tikai viņi, bet arī citas senās reliģijas, ka mēs nākam ar upuri, ar ziedojumu, lai izlūktos, piedošanu, pasargāšanu, mums labvēlīgu iznākumu un svētību. Tā domāja senie priesteri. Taču kaut kas no šīs domāšanas joprojām parādās arī pie mums.
Vēl vairāk tā var caurstrāvot ne tikai mūsu ticību, bet arī, piemēram, attiecības ar citiem, kas tik bieži sākas jau bērnībā, ģimenē, kur bērni reizēm nejūtas mīlēt vienkārši tāpat. Bērni ir piedzīvojuši un ielikuši savā sirdī pieredzi, ka tēva vai mātes mīlestība ir kaut kā jāizpelnās, gluži kā jāpienes templī kāds ziedojums, jārīkojas noteiktā veidā vai vēl vairāk jākļūst par noteikta veida personību, lai šo vecāku labvēlību un vēlāk citu cilvēku labvēlību un pieņemšanu kaut uz brīdi varētu sajust. Un būtu tik traki, ja mēs šo pieredzi pārnestu arī uz Dievu, lai gan, diemžēl, tā nereti notiek, ka arī man kā cilvēkam liekas Dievs nav ar mani mierā, es Dievam tā īsti nepatīku. Man ir kaut kas jādara, kaut kas jāpienas, ziedojums, upurs, varbūt pat slava, tāpēc, lai es viņam būtu kaut uz mirkli patīkams. Tas lielais jautājums, jā, vai es patīku savam radītājam? Visi senās Dieva tautas cilvēki, kas gribēja tuvoties Dievam, nāca uz templi. Visiem, kas nāca uz templi, bija jānes upur dāvanas. Taču Jānis nekristīja templī, bet ārpus pilsētas mūriem upes malā. Un Jāņa kristība praksa ir pirmā zīme, kas rāda, Dievam mēs varam tuvoties arī bez tempļa upuriem. Proti mums nav kaut kas jādara, jāpienes, lai izlūktos Dieva labvēlību. Izrādās es varu vienkārši nākt pie Dieva un tapt pieņemts. Un ja manī ir kādas vainas vai ievainojumi, tas lai tiek aizskalots kā ar ūdeni, lai es atkal varu doties uz priekšu tādās attiecībās, kas nedara pāri tuvākam. Pie Jāņa nāk kristīties daudzi un Jānis arī dažiem iesaka, ko dzīvē mainīt, taču tur vienmēr tik svarīgi pamanīt secību. No sākuma nāk kristība un tad dzīves pārmaiņas. Jānis no sākuma kristība ļauj piedzīvot Dievu dāvanu un tad aicina, piemēram, nodokļu iekasētājiem muitniekiem neņemt vairāk nodokļos, kā ir prasīts, vai karavīriem neizmantot savu dienestu stāvokli personīgam labumam. Ja būtu otrādi, ja cilvēkam no sākuma būtu jāmainās un tad drīkstētu nākt kristīties, tad tas būtu nosacījums, taču ir otrādi. Nāc piedzīvo Dievu tuvumu, labvēlību un tad dzīvo tālāk šīs pieredzes vadīts. Jānis caur kristības zīmi mums saka, kaut arī mēs visi varētu šādi ieraudzīt un šādi būt Dievu priekšā. Nolikt malā šo veco domāšanu un pavisam skaidri zināt, ka Dieva labvēlībai pret mani nav nosacījumu. Dievs mani ir šeit ieaicinājis un veidojis. Dievs mani ir pieņēmis Dievam. Es patīku. Varbūt tā, ka man sevī kaut kas nepatīk, jo es esmu būtne ceļā. Es esmu būtne, kurai vēl jāpieaug un arī jāturpina tikt dvēselē dziedinātai. Tas ir mans kā cilvēka aicinājums augt un mainīties, un tas ar vienu ir un paliek svarīgs un nepieciešams,
ka es šajā ceļā varu iet visu mūžu, un Dieva gars man tajā vada, taču pēc būtības Dievs ir mierā ar mani arī šobrīd. Dievam es patīku jau šodien. Un lai mēs to vēl skaidrāk sadzirdētu, arī Jēzus tuvojas tēvam šajā jaunajā ceļā, ne caur tempļu upuriem, bet caur kristību ūdeni. Viņš palīdz mums ieraudzīt pie šīs kristības zīmes ne tikai to, kā mēs varam tuvoties Dievam, bet jā, arī to, kā Dievs tuvojas mums. Dievs kristību brīdī izsaka savu labvēlību ar vārdiem, tu esi mans mīļotais dēls, uz tevi man labs prāts. Tu esi mans mīļotais dēls, uz tevi man labs prāts. Teikums, kas bija jāsadzird arī Jēzum. Varētu sacīt, viņš taču ir Dieva dēls. Viņš zināja, ka tēvs vēl viņam labu, taču izrādās arī viņam, kādā savas dzīves brīdī bija šie vārdi jāsadzird. Brīdī tieši pirms savas kalpošanas sākuma, lai viņam būtu šis pamats, tēvs vēl man labu un ir kopā ar mani. Teikums, kas pasaka ne tikai to, ko Dievs par mani domā, bet kas es viņa acīs esmu. Un varbūt Jēzus uzklaus šos vārdus arī tāpēc, lai tos dzirdētu mēs. Jo šī ir tā lielā kristība zīme, ka mēs pieredzam, ka šie vārdi uz tevi man labs prāts, ka šie vārdi ir domāti un Dieva teikti arī man, katram no mums. Tu esi mans mīļais dēls, tu esi mana mīļā meita, tu esi mans mīļais bērns. Milzīgi liels teikums, kuru kādā savas dzīves brīdī ir jāsadzird katram no mums, lai mēs saprastu, zinātu, būtu droši, ko Dievs domā un jūt pret mums, un lai mēs arī zinātu, kas mēs esam. Varbūt tas var izklausīties jocīgi, jo kurš tad nezin, kas viņš vai viņa ir? Protams, es zinu, kas es esmu vai ne. Taču šajā pasaulē skan ļoti daudzas balsis. Lietas notikumi, kas reizēm satricina mūsu tik šķietam drošo pašapziņu un liek mums šaubīties, vai mēs tiešām zinām, kas mēs esam. Vai mēs vispār kaut kas esam pasaulē, kura nereti joprojām mums saka, ka mēs neesam pietiekoši labi, ka mēs neesam pietiekoši veiksmīgi, bagāti, populāri, jauni, skaisti vai nezin kas vēl, ir tik svarīgi sadzirdēt arī sava radītāja, savu veidotāju un uzturētāju balsi, kas saka, tu esi mans mīļais bērns. Tas tu esi pāri visam citam, un to neviens tev nevar atņemt. Tu esi nesaraujami savienots ar mani, un uz šī pamata tu droši vari būvēt savu dzīvi. Jā, ka mēs patiešām ne tikai teorijā, bet ar visu sevi piedzīvojam šo vārdu dziļumu, ka Dievs saka, man uz tevi ir labs prāts.
Un no šīs labvēlības pieredzes tad izriet viss pārējais. Katreiz, kad tu pārdomā savu dzīvi, tu raugies uz to ar šī brīža lielajiem un reizēm sarežģītajiem jautājumiem, tu atceries un tu zini, ka tā svarīgākā lieta, kas tev kā radītai būtnei, kā cilvēkam ir nepieciešama, ir jau tev dota. Tava tēva, visas dzīvības radītāja, mīlestība. Tas ir brīnišķīgi, ka mēs tā piedzīvojam un drīkstam piedzīvot savas kristības zīmi, kā Dieva labvēlības uz mums apzināšanos, kā drošu pamatu visam, ko mēs šajā pasaulē varam un gribam paveikt. Kā drošu pamatu arī tam, kas mēs šajā pasaulē esam. To ir svarīgi atcerēties arī mums kopā sākot šo jauno Dieva žēlastības gadu, pie visām pieredzēm, kas mūs gaida, pie visiem jautājumiem, pie visiem notikumiem, atcerēties šo drošo pamatu Dieva labvēlībā. Tu esi mans dēls, tu esi mana meita, uz tevi man labs prāts. Lai šis teikums, šī zīme mūs pavada visā jaunajā gadā. Āmen. Thank you.
mēs esam aicināti savā dzīvē vārdiem, darbiem darīt labu savam tuvākajam. Un kā draudz mēs arī īpaši esam aicināti viens par otru aizlūgt. Un to gribam darīt kopā arī šajā brīdī. Mēs liksim Dievu rokās un lūksim par Kristīni un Kristapu Gunti. Mēs ar tuviniekiem arī gribam pieminēt un likt Dieva rokās tos, kas aizgājuši mūžībā. Mēs pieminēsim Jāni Apīni, Elzu Apīni. Mēs pieminēsim Raivi Veisbergu, Dāvi Janušu, Olitu Zvauni un Ināru Ņefēdovu. Liksim Dieva rokās arī viņu tuviniekus un piederīgos. Dievs saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi ieaicinājis šajā pasaulē. Mēs Tev pateicamies par visām mūsu dzīves iespējām, arī par mūsu rokām, kājām un galvu, par visu, ko šajā pasaulē varam paveikt, un arī par to, kas mēs šajā pasaulē varam būt un tapt. Kungs, mūsu dzīvē skan tik daudzas balss, kas stāsta, kas mēs esam, kas reizēm arī apšaubu un vaicā, vai mēs tiešām, kas esam. Mēs Tev pateicamies, ka pār visām šīm balsīm mēs Kristu varam dzirdēt Tavējo. Tu mūs esi šajā pasaulē ieaicinājis kā savus bērnus, kā savus dēlus un meitas. Uz Tevi mums ir, uz mums Tev ir labs prāts. Tava labvēlība ir pie mums ik dienas, ik brīdi. Mēs Tev patīkam tādi, kādi esam jau šobrīd. Tavs gars mūs piepildu un vada jau tagad. Kungs, mēs lūdzam, lai šī pieredze, kuru mēs esam saņēmuši arī savā kristību brīdī, arī tad dzirdot Tavu labvēlības apliecinājumu pie mūsu dzīves, pie visu mūsu dzīves ceļa, pie mūsu miesas un dvēseles, dod, lai šī zīme tiešām kļūst par to gaismu, par to bākuguni, kas vada un piepilda, kas arvien ved uz priekšu, kas visos pārbaudījumos un grūtību brīžos ļauj mums atcerēties, turēties pie Tavas rokas un patiešām zināt, ka esam Tevis mīlēt un gribēt šajā pasaulē, ka Tev pie mums joprojām ir labs prāts. Kungs, mēs liekam Tavās rokās šo jauno gadu, visas mūsu pieredzes, kas mums vēl priekšā, visus esošos un arī jaunos aicinājumus, visas ieceres un plānus. Kungs, esi Tu pie tā visi klāt. Tava gaisma, Tavu klātbūtni, lai mūs piepildu un vada. Kungs, mēs liekam Tavās rokās paši sevi. Mēs liekam Tavās rokās arī cilvēkus mums blakus. Jo īpaši tos, kas šobrīd šaubrās un nejūt Tavu klātbūtni un Tavu labvēlību, kur meklē savā dzīvē Tavu gaismu.
Mēs liekam Tavās rokās visus, kas ir bēdīgi un noskumuši, kas šajā pasaulē vēl piedzīvo netaisnību un kas šobrīd cieš. Visu mēs liekam Tavās rokās, paļaudamies ne uz savu spēku, bet uz Tavu labvēlību un Tavu vadību. Mēs lūdzam Tevi ar tiem vārdiem, kurus mums ir mācījis Tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Šajā brīdī mēs arī kopā gribam nākt pie kunga galda, pie svētā vakarēdiena, kas ir vēl viena zīme gan mūsu visu kopībai, gan arī Dieva labvēlībai pret mums. Es pēc mirkļa iešu altārī pēc vakarēdiena maizes un vīna, arī jūs, kas esat tiešsaistē un vēlties piedalīties pie vakarēdiena, varat sameklēt mājās kādu vīnu vai vīnogu dzērienu, un maizi tūlīt būšu atpakaļ un sacīšu iestādīšanas vārdus. Mūsu kungs, Jēzus Kristus, tā naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums top dota, to dariet mani pieminēdam. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķers ir jaunā derība manā asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietis par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs to dzerat, mani pieminēdami. Mēs tev piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mīlestību visiem, kas
no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un līdz ar to būs vienota ar tavu dēlu, mūsu kungu, pēc viņa apsolījuma. Āmen. Un cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tiekams viņš nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Kristus mies. Kristus asinis.
Jo vārds saka, tas kungs ir mans gans, man netrūks nekā. Kristus miesu un asins, ko esam saņēmuši, lai uztur mūs īstenā ticībā uz mūžīgo dzīvību. Āmen. Lūksim. Mēs Tev pateicamies, visspēcīgais Dievs, ka Tu mūs esi atspirdzinājis ar saviem vārdiem un ar savu sakramentu. Mēs lūdzam Tevi svētī to, ka pie mums pieaug paļāvība uz Tevi un arī sirsnīga mīlestība starp mums visiem. Caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Tas Kungs, lai Tevi svētī un pasargā, tas Kungs labgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Vēl neliela ziņojuma sadaļa. Paldies visiem, kas šodien kopā kalpojam baznīcā šajā tiešsaistes dievkalpojumā. Paldies Alisei par lasījumiem, Dainim un Nilam par digitālā satura nodrošināšanu Ingūnai, par spēlēšanu un Ligitai par baznīcas omulības radīšanu. Šodien vēl 11:00 dievkalpojums klātienē zaļajā režīmā. Visi esat laipni aicināti. Pēc dievkalpojuma no 11:00 līdz 12:00 ir iespējams arī individuāli ierasties baznīcā un arī saņemt svēto vakarēdienu tiem, kas vēlētos. Mēs priecājamies būt kopā šajā skaistajā dienā. Paldies par jūsu atbalstu savai draudzei. Ir dažādi veidi, kā to izdarīt. Un īpaši paldies visiem, kas savu draudzi atbalsta regulāri ar ikmēnešu vai citu ziedojumu, neatkarīgi no apmeklētajiem pasākumiem. Paldies, ka šie ziedojumi tiek doti, un lai Dievs dod, ka tie ar svētību var tikt izlietot mūsu kopīgai kalpošanai un mūsu kopīgā darba nodrošināšanai. Vēl nākam nedēļa dievkalpojums arī svētdien šajos pašos laikos, tiešsaist 9:00 un klātienē 11:00. Vēl ziņoju par vienu skaistu koncertu, kas ir plānots jau drīz 22. Janvārī sestdien 5:00 vakarā šeit pat mūsu Lutera baznīcā. Koncertā skanēs Djuka Ellingtona garīgie koncerti, un tajā piedalīsies Salkrastu jauktais koris Anima ar diriģentu mūsu Matīs Tuču, džeza pianists Atis Andersons ar džeza trio solisti Elīna Osa un Stepa Dejas grupa Soul Trap. Skaists koncerts Djuka Ellingtona garīgie koncerti sestdien 22. Janvārī. Pasākums arī tiek koncerts plānots zaļajā režīmā, ieeja ar ziedojumiem. Lai šī ir skaista diena un skaista nedēļa, ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam!